Māras pirmais brauciens. Normāls, griez iekšā. Un dod virsu lēnām. Taisni. Trešajā. Dod virsu. Trešajā. Tikai piepriepsēkums riepa. Un tad atlaid vaļā. Tei. O, pa kreisi. Un tur otrajā. Prātīgi. Otrajā laicīgi. Tei. Un tādu vieglu gāzīt vienmērīgi. Tei pa kreisi vairāk paņem, cik var tā. Un pa labi aiz riepa. Griez. Un tad lēnām dod virsu. Tad lēnām. Un trešajā. Tei. Tā ir piepriekšējā, tā ir otrajā, tā ir otro. Tagad tā kā te, trešais, tā kā otrajā dubļos. Sapriemzē, tur uzmanīgi tāpēc. Un tā izriepas griez pa labi. Un tad pa kreisi atkal trešajā, tikai slīdēs. Un trešajā, tur dubļos uzmanīgi. Otrajā liec iekšā, bet maigi. Un pa kreisi tā maigi, te piekrie, lai es riepas pa labi, lai kritīgi pa labi aiz riepas. Un atpakaļ. Nekauzē, tur uz turien. Prātīgi. Aiz riepas tā taisnāk. Te pa labi. Tur pēc tam aiz tālu pa kreisi, jā, un tev vajadzēs trešajā likt. Droši. Taisni. Un trešajā. Taisni, dod virsu. Dod, taisni. Te pa labi atpakaļ. Atpakaļ. Dod. Uzmanīgi, va. Aiz riepas tā taisni, pa šī pa ārma uz kreiso. O, uz kreiso. Un tev pa labi tur droši tā, lai ir taisni. Dod, aiziet. Reku, droši. Pa labi. Un gar sarkano riepu, pēc tam uz kreiso atkal slaidi. Dod virsu, droši tā. Tad ir uzmanīgi aiz riepas un tad atpakaļ būs rītīgi. Te sapremz atpakaļ. Te uz atpakaļ un uzpreiz atpakaļ. Otrajā liec iekšā varbūt. Liec otrajā gar riepā. Te, pa labi, aiz riepas pa kreisu un tad jau finišu būs. Te, otrajā un trešajā. Teorētiski, ka kaut kur aiz ātrajiem var palikt patās, tev jau startu būs atkal jāiet drīz. Brauc te cauri!